Здравия. Šodien laikam ceturtā diena ir, man tāds aizdoms ir. Jāuzpros. Vakar bija trešais. Šodien ceturtais, rītā piektais. Sastais, vēl bišķi, vispār diezgan daudz varu kļūt. Bērni pazīmējuši te ir kaut ko tītni. Es nokavējis esmu. Rīt bija bērni pasākums. Un es nokavēju. Piekārt ir viss, gan ir mans karogs palā tur. Sēdēs. Šādi ir arī elektrība. Viss šeit izvarots. Te kābri izvarot ir. Viss pa galu viss nav parāta, viss kāpas no rauc. Un te es piekritinu. Te tik augst ir. Fotografšanu bildi arī, laikam gatavu. Viss mums. Te? Sveicināt? Нет, лепой было много, да? Да. Здесь есть кладбищ, там такой не был. Вот там есть. Есть кладбище еврейское. Называется кладбище Ливу. Но там другие планы. Лапа Диена. Они по их годам написали. Ну, 500, там 800. 500. 5800 какой-то там год. Ого. Ну, интересно. Tā, sniegas ir tāds lidojošais. Viņa esot... Tā ir mīlestības dzīvības. Oguns kāls. Нельзя вот вон он запить.
Tad tu visu apfilmēsi? Es bišķi, ko es uzfilmēju, un tad sevi strādā. No filmām bildes arī var izdabot fotogrāfiju? Es pabildēju dažreiz arī kaut ko, bet maz. Paldies, Renā! Čau! Labu dienu! Labu, labu! Tak. Agnī, Jēman. Brotoj. Māja. Divas mājas ar kokiem, smukiem. Tikai zirga kaudzes ir tās. Bet laikam ar akrilu šīs ir glezmāts. Ar akrilu? Un tāpēc viņš ir tāds... Patāls, paskaties, nevar. Ir pasmaržu un... Jā, jā, ar akrilu. Un tāpēc viņš ir tāds, nu, matāts. Meitu! Klaus tēru! Ejam kopā, ne? Nu, tad ejam tādā. Kas tad te ir tagad? Mēs te pabildēsim. Poļ, paglaznosim ar foto, ar filmēšanu saprātu. Tā, mēs izglaznojam. Jā, tā mums te ir. Te arī ir pāri, pa papīru. Protams. Grūti tev iekļauties formātā. Tā pasaule ir liela. Uz sienas var glaznot. Jā, es kā prāt. Tā doma ir. Ekspozīcija tev notiks patās. Ekspozīcija tev patās būs, jā? Satartas tā. Tad ir citā telpā. Čau! Čau! Labrīt! Vienmēr ir cits. Vakar bija viens, tad ir cits. Jā, tāds notiek. Smuk izstās. Tiešām labs, ne? Viņš izstās forši tagad. Tiešis. Viņš izstās labu filmēšanas režīmā. Ļoti labi izstās. Vai labs, redzamiet, kā uztaisījuši. Akadēmijas studenta pasniedzēja vadībā. Tu esi vadītājs? Nē, bija to viņš vadītājs. Nu, kā? Jā, jā, jā. Bet tur nekā pēc tevi dzīvi. Viņš jau, ne, viņš jau man kās, ka nevajag, jā, pēc. Bet tevajag arī uzmanīt laiku. Šito pieskaču ir ar, oj, es kā otru pieskaču, ah, te arī bišķi ir uztaisīts. Bišķi ir uztaisīts. Nāc, mamma, apsies, kā te. No šīs puses, bet no tā vietas, un tur vajag labi izgriežuši skatās. Nu, pagaidu. Nu, tad šīs nogrāk. Tu māks iznīcinās, saproti? Krūta ir tā, ka Berlīdes galerijā mākslinieks pasaka, man jāizzāģē grīdāts laulums. Uz tā. Tā arī, un viņam to atļauj. Šīte, ja, tas jau ir tāda smiešanās par mākslu. Nē, nē, nē. Tāpēc, ka viņi tiks iznīcināt. Nē, nē, viņi tā kā es nopietni. Jā, tas ir students. Viņi tā nopietni, vai es tas skaidrs. Bet tu jau tas ir jā. Bet es domāju, ka viņi gribētu ar savu... Dažādā. Es par to neko nezinu. Šis ir baigi labs ar to. Pinceles tajā krāsā. Akīt, jā, akīt. Bet uzmanīt tikai no to krāsu. Pinceli nobeigti. Nu, ejam tādā, mums vēl jāspēlē. Tā viņa ir.
viņa taisība, tas šitā, te, man ir atmiņā tāda grafika. Viņa taisīja. Šitie abi, bet tas visfēnākais. Tas visfēnākais, jā. Viņš ir vietu, šās viss vietu taisības ir. Ah, varbūt tās, nē, vai tu intros, tu varbūt nav. Varbūt tie, nezinu. Gads nav virsū. Jā. Mākslinieci, kā pievērienā. Ā, reku uz lapiņām. Reku tā māja. Tā ir laikam tā māja. Reku viņas portfolio. Dieva. Reku būs saules kvartets no klēta. Viņai ir ļoti dažo vienu gaļu, viņu iztāstīja. Ak, Dievs. Смотреть, фотографировать, покупать. Покупать нельзя, да? Менять. Ай, жаль. Я бы купил. Жаль, что вы не продаете. Да. Хорошо. Чувствую, что фактура близка. Tas čitils, tas priekšāds ir baigi labi. Domāju, ka to, domāju, to Aivars paņēmis arhīvos. Oranžais kuģis. Re, kur kuģis zilā krāsā tieši pretī. Redzi? Zilās kuģis pretī tieši. Ir zils? Bet tīva mākslinieka ir. Pieniņa bija te, un kas vēl te atklās? Vēl viens mākslinieks. Oranžā. Maziņš tas kuģīts. Izskatu, tur viņš tā kā lielāks. Tas ir tas pats. Tas ir tas pats. Mēs zinām. Tas tas pašs krāls. Reza. Atīkšu. Mašīna ir tāda maziņa, bet super. Nu, uzreiz kā atdzīvojās par cilvēciņš. Ko? Jā, jā, jā. Kaini trūkst, kaini. Te bez kaini. Kā ir tur? Vidu, redz? Kur tu redz? Nu, pa vidu kaini. Nē, nu zinu, ko saplūdus ar portāli. Nu, protams, kā domā, es viņu jāuzdzīvi. Bet, kad tās kainas nav, zini, tad nav dzīves tajā dzīvē. Es to esmu pievērdījis. Man jāuztaisa viena bilde kājām tikai. Te šī izpārdā tāds, nu, tāds tāpēc vēl ir. Krasberga. Ādējās varā visu. Baterija tūša. Jā.